Re, viss ēters ir te! Dalībai Latvijas televīzijas dziesmu konkursa Supernova 2022 pusfinālā izvēlēti 16 dalībnieki, kuri jau pēc mēneša 5. Februārī televīzijas tiešraidē sacentīsies par to iespēju pārstāvēt Latvijas starptautiskajā Eirovīzijas dziesmu konkursā Turīnā, Itālijā. Šorīt 16 pusfinālistu vārdus un uzvārdus mēs uzzināsim tieši šeit pie mums rīt panorāmā. Mums to palīdzēs izdarīt Latvijas televīzijas programmu daļas satura redaktore Anna Platīra. Labrīt! Labrīt! Nedaudz tā intriga jāpaildzina, jāparunājas par to, ka mēs zinām, ka tika saņemts ārkārtīgi liels, lielākais dziesmu pieteikumu skaits šī gada Supernovai. Kāda kopējā aina iezīmējās? Jāsaka, mākslinieki bija visdažādākie dziesmas, bija visdažādākā rakstura. Mēs zinām, ka Eirovīzijā arī parasti dziesmas, kuras mēs redzam, ir ļoti, ļoti dažādas. Un es domāju, ka Latvijā mūziķi arī bija iesprojušies un radījuši visdažādākos veidus, kā atspoguļot to, kā viņi saprot Eirovīziju, ko viņi domā par notikumiem šodien, kas viņiem ir svarīgs, kā viņi izprot aktuālās mūzikas tendences. Un tas arī atspoguļojas šeit ir pops un priecīgākas notis, bēdīgākas notis, vairāk varbūt modernākas skanējums vai visdažādākās lietas, ko varēs dzirdēt. Kā ar veterānu jaunu pienācēju balansu? Ir dažādi, ir ļoti daudz jaunu cilvēku, ļoti daudz jaunu mūziķu, kas tikko sev pieteikuši, kas tie vēl nedaudz sev pieteikuši. Ir arī tādi, kurus mēs jau zinām un kuri plūkuši arī balvas Latvijā. Nu, ko es domāju, ka jāpaklausās. Cik tad košs pusfinālistu lokus būs? Anna, lūdzu, lūdzu sauciet. Tātad dalībai 16 dalībnieki un alfabētiskā kārtībā pirmā mums ir Aminata, I'm letting you go. Tātad ar dziesmām Letting You Go. Otrais mums ir Beatrice Heislere, On the Way Home. Mēs turpinām ar Bermuda divstūri, Bad. Bujāns, He, She, You and Me. Vēl mēs dzirdēsim citu zēnus ar dziesmu Eat Your Salad. Piedalīsies arī Elīna Glūza Zunova ar dziesmu Es pabiju tur. Inspo būs ar dziesmu A Happy Place un Kato ar kompozīciju Promises. Linda Rušniec uzstāsies ar Pay My Own Bills, bet Markus Rīva ar If You're Gonna Love Me. Tāpat arī Mēs jūs mīlum apvienību uzstāsies ar Rich Itch. Un Miks Dukurs ar dziesmu First Love. Dzirdēsim arī Patriku Petersonu, Can't Get You Out of My Head, kā arī izpildītājus Raum ar kompozīciju Plans. Dzirdēsim arī The Coconuts In and Out of the Dark, kā arī Zelmu ar dziesmu How. 16 gavali, 16 noteikti spoži priekšnesumi visticamāk mūs sagaidīs. Cik vērienīgu šovu sagaidīs mūsu skatītāji? Nu, es ceru, ka šovs būs vienkārši lielisks. Šovs ir sākums būtībā Eirovīzijai, kas ir pakāpiens uz starptautisko mūzikas skatuvi. Tā kā šovam ir arī jāatspoguļo tas, ko mēs sagaidām Eirovīzijā. Es domāju, ka būs aizraujoši un būs arī pārsteigumi. Un viens no tādiem pārsteigumiem, kas jāņem vērā skatītājiem, ir tas, ka šeit ir 16 dziesmas, bet Supernovas pusfinālā būs 17 dziesmas. Un par vienu dziesmu varēs balsot tieši paši skatītāji no 10. līdz 14. janvārim. Supernova.lsm.lv atrast visas dziesmas, kuras netika pašlaik pusfinālā, un skatītāji varēs izvēlēties pēdējo, kas kā 17. pievienosies visiem pusfinālā 5. februārī. Tas nozīmē, ka tāds wild card būs. Jā. Jā, es domāju, ka tas arī veicina lielāku interesi un arī iesaisti, un es domāju, ka tas arī pašiem dalībniekiem nozīmē, ka viņiem joprojām ir iespējas iekļūt pusfinālam. Nu, redz kā, pārsteigums pat pirms paša pusfināla vēl, 17. dalībnieks. Starp citu minējām, ka ļoti, ļoti daudz pieteikumu bija vairāk, varbūt nekā iepriekš, cik stingri bija tie vērtēšanas kritēriji, lai tad, nu, 16 atlasīt no daudziem jau nav tik vienkārši. Nu, jāatceras, ka mēs ejam uz to, un kas tas mērķis varbūt ir atrast, protams, lielisku dziesmu, kas var kandidēt pēc tam Eirovīzijā, lai iekļūtu finālā un varbūt iegūt arī godālu. Līdz ar to tie noteikumi, protams, ir ļoti skarbi. Tika vērtēts gan izpildītājs, gan viņa vokālais sniegums, stāstījums dziesmā, iespēja konkrēt starptautiskā mūzikas skatuvē, un tie noteikumi un kritēriji bija tiešām ļoti augsti. Un to vērtēja žūrija, kura bija izvēlēta no Latvijas televīzijas. Žūrija tātad pilnībā no Latvijas televīzijas šeit bija gan no Latvijas televīzijas, gan ārpus, bija arī no nozars, un tajā bija arī starptautiski partneri. Nu ko, un tad vēlreiz es nosaukšu šos tikai izpildītājus, šos 16, kas ir tikuši pusfinālā. Tātad Aminata, Beatrice Heislere, Bermudu divstūris, Bujāns, citi zēni, Elīna Gluzunova, Inspo, Kato, Linda Rušaniece, Markus Rīva, Mēs jūs mīlam, Mikus Dukurs, Patriks Petersons, Raum, De Kokonats un Zelma. Jā, divos vārdos starptautiskie eksperti, ko teica par piedāvājumu šim gadam? Nu, to es nevarēšu jums komentēt precīzi, jo ekspertu viedoklis, respektīvi šis žūrijas viedoklis bija ļoti individuāls un arī netika izpausts plašāk. Bet kopumā es domāju, ka tas izlasti ir ļoti plaša, ļoti daudzpusīga un pārsteigumi būs lieli. Es domāju, ka mums ir liels cerības un es ceru, ka skatītāji novērtēs to. Gaidām cerības par žūriju turpmāk.
Tieši konkursa norisē. Nu, pagaidām es to nevaru atklāt, tur būs daudz pārsteigumu. Ko, daudz pārsteigumu. 5. februārs tie pārsteigumi visi sakritīs vienu vietu vienā laikā, un tad arī redzēsim. Paldies! Paldies šorīt par sarunu. 5. februārs LTV1 un replay.lv 2021:05.